Adventisti tiek atpazīti vienā no Ungārijas lielākajiem mūzikas festivāliem. Tas gan ir nedaudz neparastā veidā, bet dažādu attēlu gleznošana ir piesaistījusi koncertu apmeklētājus šīm vietējās draudzes locekļu teltīm. Ir svarīgi atrast kaut ko, kas cilvēkiem šķīsto aizraujoši. Un neuztraucieties, krāsa ir viegli nomazgājama. Viņa arī piedāvā īslaicīgās matu krāsas, limonādi un, protams, arī lūkšanas. Šāda veida pasākumos draudzes locekļiem ir iespēja ielūgt cilvēkus uz ietekmes centru, kas atrodas netālu pilsētā. Tamāra ieradās šajā vispasaules misijas ietekmes centrā Miškolcas pilsētā, cerēdama rast atvieglojumu savām veselības problēmām. Centra personāls sievieti laipni uzņēma un pēc kopīgām sarunām tie ieteica kādas dzīvesveida pārmaiņas un dabisku ārstēšanu, ko piedāvāja centrā. Pēc laika viņas veselība uzlabojās un tagad viņa nevar iedomāties, kāda būtu bijusi dzīve, ja te nebūtu atnākusi, ne tikai savas fiziskās veselības dēļ, bet arī mentālās un sociālās. Es izveidoju attiecības ar cilvēkiem, kuri šeit strādāja. Tas ir ļoti svarīgi, lai cilvēki būtu tik atvērti. Es šeit daudz iemācījos, un tā bija īpaša pieredze. Kaut arī šie pakalpojumi tiek piedāvāti bez jebkādām saistībām, dažreiz šīs attiecības ved pie kā vairāk nekā tikai veselības uzlabojumiem. Kopš es šeit nāku, esmu pieteikusies Adventistu veselības nometnē vasarā, kā arī esmu sākusi Bībeles stundas. Adventistu vasaras nometne notiek vienu nedēļu katru gadu, un cilvēki no visas Ungārijas apmeklē nometni, lai iegūtu jaunus draugus un piedalītos aktivitātēs dabā. Lielākā daļa par nometni uzzina no dažādiem ietekmes centriem vai no saviem Adventistu draugiem. Šī ir nometni par dzīvesveidu. Mēs evaņģelizējam par dzīvesveidu. Tas nozīmē, ka aicinām cilvēkus, kuriem nav kontakta ar Adventistu draudzi. Mums šeit ir apmēram 200 cilvēku. Lielākā daļa nav adventisti un ierodas, lai dotos pastaigās, velo braucienos un citās sporta programmās, kas piesaista šos cilvēkus. Ja mēs kādu uzaicinātu uz savu vietējo draudzi, varbūt neviens neierastos. Vismaz tā notiek šajā Eiropas daļā. Taču, ja ielūdzam tos piedalīties tādās programmās kā šīs, cilvēki vēlas nākt. Viņiem patīk būt veselīgiem, rast jaunus draugus. Šis ir neatbaidošs veids, kā savienoties ar cilvēkiem un kā vest viņus pie Jēzus Kristus un Adventistu draudzes. Nometnē ir vieta, kur cilvēki var sadraudzēties esot dabā. Nometnē ir dažādi semināri par veselības un garīgām tēmām, kas piesaista daudzus no apmeklētājiem. Tiek nodrošināts veselīgas ēdienreizes, tostarp maize, kas gatavota nometnes ceptuvē. Nedēļas beigās daudzi dodas mājās, jūstamies iedvesmoti, un daži pat nolēma sākt Bībeles stundas vai būt par brīvprātīgo viņu vietējā ietekmes centrā. Tiem, kuri nedzīvo netālu no pilsētas ietekmes centriem, ir vēl kāda iespēja. Ungāru draudzes vadītāji no Donavas Savienības vēlas sastapties ar ļaudīm tur, kur tie atrodas. Tāpēc tie izveidoja pilnībā aprīkotu kalpošanas busiņu. Nopirkuši busiņu un treileri, adventistu profesionāļi pārveidoja treilera iekšieni par modernu ietekmes centru. Donavas konferences sastāv no 54 draudzēm, un katrai draudzei ir iespēja uzaicināt furgonu uz savu pilsētu vienu nedēļas nogali katru gadu. Šo kalpošanu veids brīvprātīgie, kas ļoti sadarbojas ar vietējo draudžu locekļiem, atrodot tāda veida programmu, kas piesaistītu sabiedrību. Parasti furgons ir novietots pašā pilsētas centrā. Tiek piedāvāts veselības izstādes, programmas bērniem, ēst gatavošanas nodarbības, kristīgo filmu klubiņš un personīgās konsultācijas. Pārvietojumā ietekmes centra programmām jāpielāgojas katras pilsētas vajadzībām. Šis furgons ļauj adventistiem savienoties ar sabiedrību un izveidot ilgtermiņa attiecības. Jūsu lūkšanas un ziedojumi misijas darbam ir palīdzējuši šīm kalpošanām kļūt par realitāti. Turpiniet lūgt un pārdomāt, kā jūs varat atbalstīt kalpošanu Ungārijā. Paldies par jūsu atbalstu pasaules misijas darbam!